Jā, paldies, Mārtiņ. Nu jā, atgriezīsimies atkal pie Eiropas. Tas man tāds ļoti mīļš, mīļa dimensija. Tā, es vēlējos ar jums padalīties tajā, kāda ir bijuši Eiropas cilvēktiesību tiesā līdz šim, uz šo brīdi, tātad kopš iepriekšējās mūsu konferences lielās palātas spriedumi. Es viņus mēģināšu arī, teiksim, ievietot zināmās tipoloģijā, kas noderēs viņu, teiksim, tādai labākai izpratnei. Un patiesībā tiešām tas mērķis ir parādīt to, nu, kādas aktuālās tēmas ir pacēlušās tātad visā tajā kopējā Eiropas līmenī. Un Kristīna jau divas tēmas tiešām iezīmē, tātad jau nākamos gaidāmos spriedumus par eitanāziju un par interneta, atbildību internetā, kas ir Delfi lieta pret Igauniju. Bet līdz šiem diviem spriedumiem patiesībā ir, kopš pagājušās reizes mums ir aptuveni 22 lielās palātas spriedumi, kurus es dalītu, teiksim, tā ir manis pašas veidotais šo lietu dalījums. Un jūs redzat, tātad, nu, tematiski tātad turpinās lielajā palātā, protams, jautājums par to, vai Eiropas valstīm tajā brīdī, kad tās atbilstoši ANO drošības padomes rezolūcijai vai arī neatbilstoši ANO drošības padomes rezolūcijai, kad viņas iesaistās, tiksim, starptautiskās operācijās, starptautiskās misijās vai ārpus Eiropas telpas, tas pienākums, kas izriet no Eiropas cilvēktiesību konvencijas, ir tāds pats. Vai arī viņš ir atšķirīgs. Un tas ir tiešām tāds fundamentāls jautājums, ja, un lai arī iepriekšējos gadus mēs esam runājuši par virkni, nu, tādu galveno spriedumu, par kuriem vēl ar vienu turpinās grāmatas nāk ārā un raksti nāk ārā, tad tomēr ECT šī tēma nav slēgta. Un, protams, nu, valstu iekšējās problēmas, pie tām es konkrēti atgriezīšos, kādas tad tieši. Un tad turpinās arī šie te speciālie gadījumi, vēl ar vienu, tā tad ir tas pats Dienvidslāvijas sabrukums, tas pats, teiksim, 90. gadu, 80. gadu beigās, 90. gadu sākumā piedzīvotājs totalitāro režīmu beigas, tik vai tā, iedomājoties, vēl ar vienu šo dienu turpina ģenerēt problēmas, reālas problēmas, tātad Austrumeiropas valstīs līdz tam, ka tātad ECT lielajā palātā šie spriedumi ir. Lūk, divi vadošie spriedumi pirmajā tēmā ir Hassan pret Lielbritāniju un Džalūds pret Holandi. Kā jūs redzat, tad viens ir par 5. pantu, otrs par 2. pantu. Tad Lielbritānijas gadījumā jautājums ir par tiem, par to situāciju, kad uz vietas Irākā tad bija izveidota gan britu, nu, apcietināšana cietumi vai aizturēšanas vietas, gan arī amerikāņu aizturēšanas vietas vai cietumi. Šajā gadījumā jautājums bija par to, tātad šis konkrētais cilvēks bija paņemts nevis gūstā, bet apcietināts, britu spēki to izdarīja, tad viņu palaida pēc pārbaudes, palaida laukā, un pēc kaut kādiem mēnešiem pavisam citā Irākas nostūrī šo cilvēku atrada beigtu. Un jautājums ir par to, vai šīs te stāsts jebkādā veidā uzliek Lielbritānijai jebkādu atbildību konvencijas 5. panta kontekstā, kur mēs runājam par tiesībām uz brīvību. Ārkārtīgi interesants, protams, es visās detaļās nevaru iet, es tikai pateikšu to, ka tas ir pirmo reizi ECT vēsturē, kad mēs faktiski sanāca konfrontēt starptautiskās humanitārās tiesības ar cilvēktiesību konvenciju. Kā jūs zinat, starptautiskajās humanitārajās tiesībās mēs runājam, jā, par kara gūstekņiem, jā, par konkrētu režīmu, kas regulē, teiksim, kā apieties ar kara gūstekņiem, kas un 5. pantā, konvencijas 5. pantā ir precīzi uzskaitīti tie pamati, tās situācijas, kad cilvēku var apcietināt.
Un to situāciju starpā nav kara gūstekņu apcietināšana. Un līdz ar to ECT bija ārkārtīgi interesants jautājums, vai var ielasīt humanitārās tiesības kā vienu no pamatiem 5. Panta skaidrā noslēgtā uzskaitījuma tātad šinī sarakstā. Ja? Šajā gadījumā nu, tā ir bija tāda, īpaši tiem, kas nodarbojās ar starptautiskajām tiesībām, šis ir tāds viens no, ja varētu teikt, tāds augstākās pilotāžas spriedumiem par cilvēktiesību starptautisko tiesību attiecībām, tur Vīnes konvencija par starptautiskajām līguma tiesībām kā interpretācijas, teiksim, kā pamat dokuments, kas nosaka starptautisko tiesību interpretācijas metodoloģiju, tika piemērots pēc pilnas programmas, konstatējot, ka Lielbritānija nav pārkāpusi 5. Pantu. Ja jūs gribat iegūt atbildi, vai tātad kara gūstekņu apcietināšana ir 5. Panta sastāvā tagad kopš Hasana, es jums pateikšu, ka jūs tādu galīgu atbildi uz šo jautājumu izlasot spriedumu neiegūsiet. Tas ir tāds, nu, tie labākie spriedumi ir tādi zālamāna spriedumi, kur intriga paliek līdz nākamajai reizei. Džaludz pret Holandi nošaušana pie kontrols punktiem. Tipiska situācija kara, kādās tādās, teiksim, revolūcijas situācijās jūs izveidot kara posteņus, ja kontrols posteņus drošības dēļ. Un šeit gadījās tā, ka mašīna ar Irākas jauniešiem drāzās cauri tam holandiešu kontrolētajiem postenim un nu, notika apšauda, kuras rezultātā gāja bojā viens no šiem jauniešiem. Tur jautājums bija par to, vai Holandi var uzskatīt, ka viņai jurisdikcija šajā kontrolas punktā, jo kopumā šo reģionu ir Irākā kontrolē Lielbritānija, tātad Holanda iegāja Britu spēkos iekšā, piemēram, Latvijā arī iegāja konkrētos spēkos iekšā. Ja. Man jāsaka, tīri no nedaudz no iekšienes šajā lietā, šo lietu palīdzēja atrisināt Latvijas vēstneses, jo attiecībā, runājot par attiecībām starp holandiešu to vadu vai nu, to vienību, militāro vienību un Britu komandējošo sastāvu, tas dokuments tieši Holandē ir noslepenots. Kamēr Latvijas avīzē, Latvijas vēstnesī tikpat elementārs dokuments par Latvijas attiecībām ar savu komandējošo sastāvu bija nopublicēts. Un tad tiesas sēdē varēja, man nācās uzdot jautājumu, nu, tur bija, tiksim, nebija izbēles, es uzdevu jautājumu Holandas valdībai, vai viņi atzīst, ka Latvijas šis te modelis, memoranda modelis, ir identisks vai piemērojams arī viņu gadījumā. Un, protams, ka tiesā nav varianta, tiesā ir jāatbild, un tad holandieši tur māja galvu mēģināja teikt, neteikt, bet bija saprotams, ka viņi nevarēja pateikt, ka tas nav tas pats, tāds pats memorands, nu vārds vārdā vismaz, ja tikai tur galviņa mainās. Tā kā jūs šajā spriedumā atradīsiet atsaucis arī uz Latvijas šo te sadarbības modeli un uz to, kā Holandas valdības pārstāvis, tātad Kristīnas labs kolēģis šajā procesā reaģēja. Otrs tā atgriežoties nopietnāk runājot, tad vai bija jurisdikcija, jā, tiesa konstatēja, ka Holanda bija pilnīgi atbildīga par šo kontrols punktu, par šo konkrēto šo te teritoriju, atbildēja par šo drošību un atbildēja par to, ka tātad spēka piemērošana notiek atbilstoši visiem noteikumiem un šo noteikumu ir daudz. Un šajā gadījumā tika konstatēts 2. Panta pārkāpums attiecībā uz Holandi, jo tur bija tādas līdzīgas problēmas kā MRA, gan autopsija nebija notikusi pareizi, ja, gan neatkarība tur bija diezgan tāda, nu, neīsti esoša tam izmeklēšanas, Holandas izmeklēšanas tam mehānismam. Bet tas lielais stāsts šinīs lietās ir, un tā bija arī diskusija Džaludas kontekstā, vai tiešām ārpus Eiropas
Irākas kara apstākļos. Var piemērot precīzi to pašu otrā panta neatkarīgās izmeklēšanas un izmeklēšanas efektivitātes standartu, kā tas būtu, kaut vai mūsu pašu MR gadījumā, vai Ramsahai gadījumā, klasiski šaušanu uz ielas starp, teiksim, policistiem un kādu bēgošu, teiksim, potenciāli aizdomās turamo cilvēku Amsterdams ielās. Vai tas ir tas pats uz šo brīdi? Un es jums pateikšu, ka tīri iekšēji, teiksim, tās diskusijas bija ļoti, ļoti vētrainas lielajā palātā, un uz šo brīdi tomēr nosliecās par to vairākums lielajā palātā, ka nevar būt kaut kāda dubulties standarti. Jā. Ja šī konvencija ir saistoša valstī ejot iekšējos vai ārējos darbos, tomēr jāsaprot, kāds šis standarts ir, un viņš ir jāmēģina. Tur var būt, bet tad ir jāpamato. Ja? Varbūt, teiksim, pamati, uz kuriem šo atbildību var kaut kādās daļās izslēgt, bet tam ir jābūt pamatotam, un šajos faktos konkrēti nekāds tāds... nekāda tāda būtiska, teiksim, izņēmuma argumenta arī neparādījās. Tur vairāk bija saistīts arī ar to, ka jau Holandē pēc tam tiesas procesā vērtējot tātad tēva sūdzību jau kā vispār tiesa skatīja šos te pieejamos materiālus un pierādījumus lietā. Tur bija diezgan lielas arī problēmas. Tā, jā, nu, šīs ir tās Eiropas ģeopolitiskās izmaiņas, kas turpina un turpinās, jo ir Ukrainas-Krievijas lieta, un arī pagājušajā vasarā noslēdzās viena no Gruzijas-Krievijas lietām arī. Ir divas lietas, jā. Bet šeit, tātad starpvalstu lietas, bet šeit ir konkrēti par individuālajām problēmām, kuras patiesībā ir diezgan tādas arī uzskatāmas, parāda tādas sistēmas problēmas. Kā jūs redzat, lietā pret visām piecām bijušām Dienvidslāvijas valstīm jautājums ir par banku noguldījumu atgūšanu, kas nav svešs Latvijā. Saistībā ar Vņešekanom banku, ja, kurā vēl ar vienu cilvēkiem ir šie iesaldētie konti un resursi, un, bet šajā gadījumā atšķirība ir milzīga, un tika par to arī runāts atšķirība starp bijušās Dienvidslāvijas gadījumu un Latvijas iedzīvotāju iesaldētajiem kontiem Maskavā, Vņešekanom bankā, jo konkrēti arī bija lieta pret Latviju, kur Latvijas atbildība netika konstatēta. Šajā gadījumā tika konstatēta faktiski Serbijas atbildība un arī Slovenijas atbildība, bet... Tas ir saistīts ar to, kāda bija banku sistēma Dienvidslāvijā, tas ir saistīts ar to, kura bija tātad galvenā banka, ja? un nevis filiāles, jo vairākās šajās republikās bija filiāles, un tad bija saistīts arī ar tādiem specifiskiem apstākļiem, kur bija skaidrs, ka, piemēram, uz Serbiju tie līdzekļi ir aizplūduši kara laikā, piemēram, no Bosnijas Hercegovinas, tas viss parādās šajā lietā, kāpēc dažas no bijušajām valstīm tika konstatētas pie atbildības faktiski par šo banku noguldījumu neatdošanu pieteicējiem. Otrais Čaušesku režīma gāšana vēl aizvien. Principā visas lietas tika atrisinātas palātas līmenī. Šī lieta aizgāja uz lielo palātu, jo parādījās arguments par to, ka Rumānijas krimināla kodeksā ir noilgums par miesas bojājumu nodarīšanu, kas varētu būt trešā panta sastāvā, mierīgo demonstrāciju izgaiņāšanas laikā. Jo, ja tiek ierosināts, teiksim, tiek ierosināta krimināllieta, tad attiecībā uz šāda veida noziedzīgu nodarījumu Rumānijas krimināla kodeksā, tāpat kā visos citos, iestājās noilgums. Kā jūs redzat, šeit notikumi bija 1990. Gadā, un pieteicējs vērsās Eiropas savāktiesību tiesā 2009. Gadā, un līdz lielai palātai nonāca 14. Gadā. Un faktiski šī ir ārkārtīgi specifiska lieta, jo gan uz faktu bāzes gala beigās lielā palāta noslēdzās par to, kad ir šie otrā un trešā panta pārkāpumi, neskatoties uz valdības argumentu par noilgumu krimināla likumā. Un arī piesaucot šo te ļoti specifisko kontekstu par masu demonstrācijām sakarā ar totalitāro režīmu gāšanu un par tiesībām uz taisnību.
par tiesībām, noskaidrot taisnību, kas ir saistīts ar šiem totalitāro režīmu pastrādātajiem noziedzīgiem nodarījumiem. Šim spriedumam fonā ir tieši šis lielais stāsts par to, ka nedrīkst būt cilvēki, kas ir pastrādājuši ar režīmu rokām, ir pastrādājuši lielus cilvēktiesību pārkāpumus, ka šādiem cilvēkiem nedrīkst būt amnestija. Šī filozofija spriedumā ir tieši tāda. Palātā, es vienkārši piebildīšu, kad palātā, tas bija trešajā palātā, kur savulaik es biju palātā, tā bija mana lieta, es biju tiesnes ziņotāja, bet es zaudēju šo lietu palātā. Un man bija atsevišķās domas, jo palāta noslīcās par labu, kad krimināla likumā noteiktais noilgums ir noilgums. Un neuzklāsīju šos lielos principus, kurus izstrādāt ir ANO ietvaros. Nu, lielā palāta tomēr nepiekrita palātas vairākumam, par ko man, protams, ir zināms gandarījums. Tā, un tad ir marguši pret Horvātiju ļoti sarežģīta situācija bijušajā Dienvidslāvijā saistībā ar kara noziegumu izmeklēšanu. Horvātijā bija tāds stāsts, ka sākotnēji 90. gados šos noziegumus negribēja izmeklēt, un pretēji faktiski likumam par kara noziegumu izmeklēšanu daudziem no šajos noziedzīgos nodarījumus iesaistītiem cilvēkiem tika garantēta amnestija, piemērota amnestija. Šis ir ārkārtīgi interesants spriedums, jo, ja jūs skatāties konvencijas 7. Protokola 4. Pantu, tad tur ir runa tātad par nebis in idem principu, un ir runa par to, ja tu esi vienreiz, teiksim, attaisnots, tad vairāk pret tevi nevar rosināt kriminālu procesu par tiem pašiem faktiem. Šeit bija amnestija. Pirmais jautājums ir to, vai amnestija ir jāuzskata par attaisnošanu. Un tad ir jautājums par amnestijas definīciju, koncepciju, ja? To tiesa tajā negāja iekšā, jo šīs definīcijas tur nedaudz, teiksim, akadēmiskajā literatūrā atšķirās, bet jebkurā gadījumā tiesa, es jums varu pateikt, ļoti nopietni pētīja, kā tiek amnestijas definētas. Un tad, vai vispār 7. Protokola 4. Pants ir piemērojams, ja mums vispār nav, teiksim, attaisnošana, ir vienkārši likuma piemērošana pretēji likuma mērķiem, jo šos te cilvēkus, margušus un kompāniju vajadzēja notiesāt par kara noziegumiem. Gala beigās tiesa konstatēja, ka 4. Pants nav piemērojams šādos gadījumos. Nav piemērams šādos gadījumos. Man jāsaka tā, lietas apstākļos, protams, rezultātam piekritu, bet man bija atsevišķās domas ar dažiem kolēģiem, jo man likās, ņemot vērā Pinašē lietu un līdzīgas situācijas modernajā vēsturē, ka ja mēs pilnīgi pasakām racionam tērī, ka 4. Pants 7. Protokolā vispār neskar šo jomu, tikko kā mums ir amnestītā cilvēku tiesību kontrolas mehānismas vienkārši, tiksim, paiet maliņā, tad tā ir atkal zināma otra bīstamība. Un šajā lietā, manuprāt, bija vērtīgi piemērot 4. Pantu un konstatēt, ka pārkāpums nav, jo valstī bija pienākums, protams, izmeklēt kara noziegumus un savācot nepieciešamos pierādījumus, tātad arī šos cilvēkus notiesāt. Tā kā šeit jūs redzēsiet, ka tās domas ir tur ir virkne atsevišķo domu, tiksim, pa grupiņām, pa divu, pa trīs tiesneši, un jūs tad uzreiz redzat, ka šī nu ir tā joma, kur Eiropā, teiksim, vispār krimināla tiesībās un tas, kas saistīts ar starptautiskajām krimināla tiesībām, ir vēl ļoti daudz neskaidri jautājumi. Nu, man arī bija tas gods būt par ad hoc tiesnesi šeit, tajā Horvātijas lietā, jo Horvātu tiesnesē vajadzēja no lietas atkāpties, un tad bija pilnīgi arī skaidrs, teiksim, tā kā valdība to argumentēja tiesas procesā, ka viņiem arī gribētos vairāk skaidrību, kā viņiem vispār operēt ar šo amnestiju kara noziegumu kontekstā. Te bija skaidrības, bet, nu, tiesa, diemžēl, to, teiksim, tā varbūt ne īsti pareizi arī izskaidroja. Bet tās manas mazākuma domas. Tā, tad... Eiropas valstu ikdiena, bet tā ir saistīta ar tātad jaunajiem izaicinājumiem. Jaunie izaicinājumi un konstitucionālās vērtības. Latvija nav vienīgā, kur šī diskusija noris, kur tā ir aizgājusi.
un es nonākšu līdz īpaši SAS pret Franciju lietu, pie kuras es gribu pakavēties. Bet sākumā tā tad, nu, aktualitāte, pēdējo mēnešu aktualitāte, bet tā tiesā jau ir vairāku gadu aktualitāte. Tātad tas, kas notiek dienvidu krastos, Šengenes dienvidu krastos, un ir, tad bija MSS pret Beļģiju un Grieķiju vadošais spriedums, tiem klāt ir nākuši divi citi spriedumi, Žanes pret Holandi un Tarahel pret Šveici. Un šie visi, šie abi spriedumi ir saistīti patiesībā ar ģimenes tiesībām un bērnu tiesībām. Viņus nevarētu uzskatīt par tādu ECT dotu, sniegtu galīgo viedokli par to, kādā veidā un kas būtu jādara ar šiem nelegālajiem imigrantiem, īpaši ekonomiskajiem imigrantiem, nebūt nē. Bet tas, ko ECT ir pateikusi, kad ir jāizvērtē individuāli, kādas iespējas, kas notiek ar ģimeni, īpaši ar ģimeni, kurai mazi bērni. Ja viņu sūta ārā, uz kurien viņu sūta, kādi būs apstākļi, ja, un ja, ja ir iespējams, tad varbūt tās tā latiņa noslēcās par labu palikšanai. Žanes gadījums bija vispār ļoti īpatnējs. Žanes bija iebraukusi ar vīzu Holandē no Surinamas. Vīza bija beigusies, viņa sevi nebija legalizējusi, apricējusies, bija piedzimuši bērniņu, un brīdī, kad viņu atklāja, daudzus gadus vēlāk, 10 vismaz gadus vēlāk, kad viņa atklāja, ka viņa tāda nelegāli dzīvo Holandē un gribēja sūtīt viņu ārā. Viņas trīs bērni bija Holandes pilsoņi, jo tur darbojās tātad jūs solī princips, līdzīgi tagad kā Latvijā, tie, kas ir dzimuši. Un mazākajiem bērniņiem bija kaut kur 2 gadi. Un šajā gadījumā mammu tātad grasījās aizsūtīt projām uz viņas izcēlesmes valsti. Šajā gadījumā ECT noslēdzās par labu bērntiesībām un konstatēja 8. panta pārkāpumu. Nu, tur bija, protams, arī tehniskās lietas, kas ir saistītas ar šo Holandē pastāvošo kārtību, teiksim, attiecībā uz imigrantu jautājumu, kāpēc tikai 10 gadus vēlāk, kāpēc atļauj tātad iesakņoties cilvēkam, ja? Un uz to Holandē, protams, bija zināmas grūtības atbildēt. Jautājums, kas ir saistīts ar izaicinājumiem, bet arī ar valstu konstitucionālo identitāti, parādās lietā SAS pret Franciju, un tā ir lieta par NIHAB, tātad pilnā šīs te burkas, jāsaka tā, tātad vilkšanu, izmantošanu. Un, kā jūs zinat, Francija pieņēma tātad likumdošanu, kur Francijā, kā sekulārā valstī, ir aizliegt šo te reliģisko simbolu, teiksim, izmantošanu publiskās vietās. Atnāca ECT, protams, sūdzība par to, ka tiek pārkāptas šīs prasītājas tātad tiesības uz reliģisko brīvību. Un lieta bija kopumā ārkārtīgi sarežģīta. ECT bija ļoti grūti ar šo lietu, jo ECT vēsturiski un metodoloģiski nav radusi strādāt ar valsts konstitucionālajām pamatvērtībām. Tas ir tipiski konstitucionālo tiesu tātad pienākums. Šis ir faktiski pirmais tāds spriedums, kur es jums varu pateikt nedaudz, ka šī diskusija reāli bija, viņa varbūt spriedumā tā neatspoguļojās, jo tas īsti nesaistās kopā ar parasto spriedumu rakstīšanas praksi ECT, bet ir vietas, citas starpā, protams, ka tika atzīts, ka valsts argumentē, ka tas ir valsts drošības jautājums aizliegt, jo seja ir jāredz, tas ir drošības apsvērumi, ja? Un tad valsts arī argumentē, ka tas ir citu cilvēku interesēs, leģitīmais mērķis. Drošības apsvērumu tiesa pieņēma, un jautājums palika par to, kas tad ir tās citu cilvēku intereses no konvencijas 9. Panta viedokļa, un plašāk skatoties. Un tad faktiski tiesa akceptēja vienu no izskaidrojumiem, bija vismaz 3, bet pēdējais bija par to, ka Francijas demokrātijā sejas atklāšana un kontaktēšanās, tā kā mēs tagad kontaktējamies, skatoties vienam uz otru, tā ir šī te fraternitātes izpratne,
Ja? Tā ir franču faktiski sabiedrības nu, viens no pamatelementiem. Es domāju, lai nu kur Francijā tas tā ir. Tur jāskatās. Ja? Nu, lūk, un tā arī tiesa, jūs varat pierakstīt tie, kas paši domā par Latvijas satversmes ievadu un līdzīgām lietām. Varat pierakstīt 122. Punkts spriedumā un 141. Punkts spriedumā. Kur faktiski tiesa runā par tādām lietām, kā fundamentālā prasība dzīvojot kopā franču sabiedrībā, kas sevi ietver tātad šo tas mīmiku un, teiksim, sarunbiedra mīmikas redzēšana acis un tā tālāk, ja? Ka šis ir saprotams kā citu personu tiesības. Tas tātad ielasās tajā konceptā, kas ir plašs un atvērts, protams, ja, citu personu tiesības. Tātad dzīvot kopā franču sabiedrībā, tas man ir ārkārtīgi mīļš, mīļa attīstība ECT judikatūrā, jo es domāju, ka šīs te konstitucionālās atšķirības, šīs te tradīcijas, kas ir katrai Eiropas valstī, šī dažādība, ir svarīga, viņi, protams, katrā gadījumā nu, noformulējās konkrēti, ko tā dažādība sevī ietver. Lūk, un līdz ar to uz šiem pamatiem ļoti tādā šaurā izpratnē Lielā palāta nekonstatēja tātad šo te reliģijas brīvības pārkāpumu, jo akceptēja, ka ir šis leģitīmais mērķis, un, protams, ja tāds leģitīmais mērķis, ka mēs viens otru redzam gan no drošības, gan no fraternitātes aspekta viedokļa, ja, ja tas ir šis mērķis, tad savādāk viņu vienkārši ar alternatīviem kaut kādiem līdzekļiem viņu nevar šo leģitīmo mērķi, teiksim, panākt, tikai nu, aizliedzot šo te pilnīgi slēgto, kā saka, reliģisko atribūtu. Turpinās stāsts par vienzimumu laulībām Eiropā. Hamalainens pret Somiju ir pēdējais no šajā tēmā. Un Somija atšķirībā varbūt vēl no daudzām valstīm. Eiropā jūs varat to statistiku ļoti labi uzzināt šajā spriedumā. Ļoti pagaidām ir tas viedoklis visdažādākais. Ir valstis, kurās laulības tiek reģistrētas, ir valstis, kurās reģistrē partnerattiecības. Ir ļoti neliels valstu skaits, kur nav nekas. Un šajā gadījumā Hamalainen bija specifiski, jo Somijā vēl neatļauj reģistrēt laulību, bet ir partnerattiecības. Mums bija pāris dāma un kungs, kas iestājās laulību attiecībās, bet ar laiku kungs kļuva par dāmu. Un viņi ir laulībā, un viņiem prasa, lai viņai nomainītu identitātes dokumentus, pasi un tā tālāk, prasa, lai šo laulību pārģistrē par partnerattiecībām atbilstoši Somijas likumiem. Un tad ECT bija jautājums, vai tā ir iejaukšanās laulības dzīvē, 12. Pants, un 8. Pantā. Tiesa palika pie 8. Panta, bet nekonstatēja pārkāpumu, nekonstatēja precīzi tāpēc, ka nevarēja konstatēt pienākumu Somijai iet tik tālu, cik tur varbūt 10 citas valstis, pieļaujot šo te laulības reģistrāciju, saprotot, ka tas ir katras valsts, teiksim, sociālā procesa jautājums, ka sabiedrībai līdz tam pašai ir jānonāk. Šeit būtu interesants, Hamalainens ir interesants metodoloģiski, jo runa ir par to, vai jūs skatāt šo ierobežojumu no pozitīvo tiesību viedokļa, vai no negatīvo tiesību viedokļu. Un patiesībā ECT lielākais strīds nebija par rezultātu. Lielākais strīds bija par metodoloģiju šajā jautājumā. Un jūs paši varat, teiksim, pie sevīm padomāt, kāpēc šajā lietā tieši bija būtisks šis strīds, vai mēs runājam par to, kad ir pozitīvs pienākums tātad pieļaut šīs laulības, vai tomēr negatīvs, bet attaisnojams. Ja? Tā, Mārtiņ, cik man vēl ir? 5 minūtes? Tā, un tad, jā, šīs te it kā ikdienišķās problēmas, bet klasiskākas, viņas turpinās Lielajā palātā, ārkārtīgi interesanti Fernandes Martīnes, vispār 9. Panta lietas ļoti interesants ir, un viņas diezgan tā pēdējos gados ir bijušas vairākumā ECT. Šeit ir spāņu modelis, kad runājot par reliģisko izglītību atbilstoši līgumam starp Svēto Krēslu un Spāniju, tad šo pedagogu reliģijas pasniegšanai apstiprina
baznīca, apstiprina baznīca, un šajā gadījumā Fernandes Martīnes tika, viņa līgums, skolotāja darba līgums netika pagarināts, jo viņš bija parādījies presē ar draugu kopu, argumentējot pret dažiem katoļu baznīcas doktrīnas aspektiem attiecībā uz laulību un dažiem citiem. Un, protams, kad baznīcas vadītājs izdomāja, ka tādu Fernandes Martīnes viņam galīgi nav, viņš nevar viņu sūtīt klasē pie bērniem, kuriem jāmāca katoļu baznīcas dogma, jo viņš tajā dogmai netic, protams, jāpāc. Un, nu, un bija ļoti sarežģīta lieta, jo viņš nāca par 8. panta jautājumiem faktiski. Tiesības uz darbu ECT parādās kā 8. panta jautājumi, tātad privātās dzīves jautājumi, kā jūs zinat, klasiski. Un tas reliģijas, teiksim, aspekts, nu, tur bija tikai tāds pakārtots, un pirmām kārtām ECT nekad vēl nebija attiecinājis 8. pantu, uz tādām darba attiecībām, kuras nav pastāvīgais līgums, vai vismaz, kur nebūtu iepriekš jau 11 gadi bijuši līguma attiecības. Jo šis bija līgums, viena gada līgums ar atjaunošanas iespējām. Un tas ir pirmo reizi, kad ECT attiecināja privāto dzīvi arī uz šādiem līgumiem. Nu, tas jau bija milzīgs solis priekšā. Tas notika jau palātas līmenī, tā bija atkal trešā palāta. Tad lielajā palātā viņi šo pieeju apstiprināja, lielā palāta ļoti sadalījās, 9-8, un tomēr šie 9 uzturēja palātas viedokli, ka šajā lietā pārkāpuma nav, un iemesls ir tas, ka tomēr atstāt baznīcai šo te autonomiju, ja? Baznīcas autonomijas princips, nu, gala beigās valsts jau nevarēs pateikt, ja? Ja šāda sistēma ir reliģijas pasniegšanā, teiksim, vienā valstī, ne jau darba inspektors pateiks, kurš ir labāks, teiksim, vai ne, katoļu baznīcas dogmas pasniedzējs. Un tāpēc šeit noslēdzās palāta un beigās lielā palāta par baznīcas autonomijas principu, zināmā mērā tādu, nevis pasvītrošanu, bet, nu, pilnas, teiksim, cieņas izrādīšanas šim te baznīcas autonomijas principam. Man jāsaka atkal, ka man bija tāds dināms gandarījums, jo tā bija mana lieta trešajā palātā, un mums tur interesanti gāja. Un tad, kad atnāca lielās palātas spriedums, man kolēģis ieskrēja kabinetā, teica, tu esi attaisnot, zinot, ka palātas līmenī par to bija lielas cīņas. Nu jā, tādi stāsti. Tā, šeit jūs redzat otrā panta jautājums Turcijas lietās. Šo atceraties tunklietu, jo tas, ko es redzu ECT praksē attiecībā uz izmeklēšanas efektivitāti pie letāla iznākuma, kas ir bijis valsts kontrolē, ECT īpaši caur turku lietām ir uzlikusi milzīgu striktu to standartu. Un tas, ko jūs redzat šinī lietā, ECT sāk nedaudz šaubīties, vai tas standarts nav par daudz. Nav par daudz jau iejaukšanās, teiksim, valsts, teiksim, tajā sarežģītajā situācijā, kas ir saistīta ar izmeklēšanu. Jā, tātad, šeit jūs to šaubu varat redzēt. Tā kā man liekas, būs jāskatās uz priekšu, kurā virzienā ECT ies. Ļoti interesanta, no krimināltiesību viedokļa Rolēna pret Čehiju. Turpināts noziedzīgs nodarījums, kas Eiropā ir ļoti zināms koncepts, viņš pastāv arī Latvijas krimināllikumā. Un šeit jautājums bija par to īsi fakti. Vardarbība ģimenē sākās 2000. Gadā, īsti tādā veidā nebija krimināllikuma aizliegta. Korektais pants ir ieviesis 2004. Gadā, tātad uzsākts krimināla process 2006. Gadā, galīgais spriedums augstākās tiesas 2008. Gadā, bet par visu periodu, par šiem te visiem vardarbības elementiem, epizodēm kopā, kā turpināts noziegums. Jautājums, ko darīt ar principu nullum crimen sine lege. Šajā gadījumā ECT atzina, nu, konstatē, protams, ka tā ir Eiropas tradīcija krimināla tiesībās, faktiski praktiski visām valstīm. Šie te atsevišķie nodarījumi var veidot turpinātu noziedzīgu nodarījumu par vieniem un tiem pašiem faktiski faktiem. Un arī konstatē, ka jau 2000. Gadā kaut kas bija Čehu krimināla likumā, un tā kā to interpretēja judikatūra, viņš tika noprecizēts vēlāk, un līdz ar to nekonstatēja 7. Panta pārkāpuma. Tā ir interesanta lieta.
Nu, Būris par to mēs esam izrunājuši, bet vadošā lieta nav varbūt Šalovskis, bet ir lielās palātas lieta pret Krieviju, kas arī ir labi. Tā, lūk, jauni pavērsieni un nākotnes izaicinājumi, es jau jums dažus mazliet pieminēju, bet šeit es gribētu atzīmēt šīs divas lietas blakus jau Kristīnas minētajām divām lietām. Ļoti būtiski, un arī visiem praktizējošiem advokātiem nevalstiskajām organizācijām Latvijā. Lieta Valentīna Kampajānu pret Rumāniju. Pirmo reizi tiesas vēsturē mums ir gadījums, kad šis Kampajānu cilvēks, kas bija Roms, kas bija ar divām, teiksim, tādiem handikapiem, gan garīgās attīstības, gan HIV inficēts, viņš bija pilnīgā valsts apkopē un ziņā, un tiemžēl viņš neiesniedz prasību tiesā, nepaspēja, viņš jau nomira, jo viņam netika piešķirtiņams, viņš sasniedz 18 gadus Rumānijā pēc 18 gadiem, tie visi pieauguši cilvēki, viņus faktiski izmet uz ielas, un īsti nenostrādāja, ko darīt, tātad no šī bērna uz nākamo kaut kādu jau pieaugušo cilvēku, teiksim, centru vai kaut kā tā. Bija par laimi šis juridiskās palīdzības centrs, ar viņu bija ticies pirms viņa nāves un mēģināja rosināt valsts palīdzību tātad, uz vietas Rumānijā. Tur nekas nesanāca, cilvēks gāja bojā un nomira, un līdz ar to juridiskās palīdzības centrs vērsās Eiropas cilvēktiesību tiesā. Tas stāsts ir tāds, ka pēc tradicionālās ECT prakses attiecībā uz sūdzības pieņemšanu šai lietai vajadzēja būt izmestai ārā. Jo, protams, ka ne šim juridiskās palīdzības centram viņam nav cietušā status, un viņš arī faktiski nevar pārstāvēt cilvēku, viņam nebija nec pilnvaras, nec arī viņam bija dota ziņa, kad Kampajānu gribētu sūdzēties ECT tādā stāvoklī, kā viņš bija. Šī lieta bija sagatavota viena tiesneša sastāvam, lēmumu pieņemšanai, viens tiesnesis, jūs zināt, viens tiesnešu sastāvs, tas ir tas, kas pieņem acīm redzami, tātad nepieņemamas sūdzības. Šis viens tiesnesis nevarēja šādu lēmumu pieņemt. Tas aizgāja uz palātu, uz trešu palātu atkal tajā brīdī, un no trešās palātas šī lieta aizgāja uz lielo palātu. Mēs arī nevarējām viņu izlemt, jo mēs sapratām, ka tas ir pārāk nopietnis jautājums attiecībā uz tiesas kompetenci, un mēs nodevām lietu uzreiz lielajai palātai. Šis ir absolūtais izņēmums, un tā arī spriedums ir rakstīts, un tur ir pavisam konkrēta kritērija, tātad tā ir absolūtā bezizēja, un tas ir, pamatprincips ir, tātad cilvēki, jo konvencija paredz, ja ir nepieciešams aizsargāt, tātad cilvēktiesība aizsardzības interesēs, un šis nu ir tas gadījums, viņi ir ļoti reti, bet nu šis nu ir tas gadījums, kad patiesībā bija nepieciešams nosūtīt ļoti spēcīgu ziņu ne tikai Rumānijai, bet vispār Eiropā, ka šādi gadījumi Eiropā nedrīkstot notikt. Un tad ir Gross pret Šveici, tas ir jautājums arī par eitanāziju. Šeit ir palātas spriedums, kur konstatēja pārkāpumu Šveices likumdošanā, 8. pants, jo nepieļāva Šveica eitanāziju šai konkrētai dāmai, ņemat vērā, bet lielā palātā, kad valdība pārsūdzēja un aizgāja lietu uz lielo palātu, atklājās tādi fakti, šī dāma jau bija beigta, un viņa nebija par to informējusi ne savus advokātus, ne, protams, tiesu, ka viņai šo letālo devu medikamentu gala beigās iedeva, un tad tiesa bija nostādīta ļoti, ļoti nepatīkamā situācijā, un tādēļ jums ir arī ļoti strikts tiesas, un tāpēc jūs arī varat konfrontēt, ja, šīs divas situācijas. Tad, kad ir nepieciešams, tad Eiropas cilvēktiesība tiesa var arī nostāties ļoti stingrās pozīcijās, un šajā gadījumā tika konstatēts, ka šī dāma ir ļaunprātīgi izmantojusi savas tiesības sūdzēties Eiropas cilvēktiesība tiesā. Tas arī būtu viss par to, kas ir izdarīts. Es domāju, ka tas jums arī dod nu, tādu priekšstatu, tādu globālu skatījumu no augšas uz to faktiski, kas ir aktuāls Eiropā kopumā. Ja? Un paldies!